can't see them often, for wherever the crowd is, they are not. But from them come the few good paintings, the few good symphonies, the few good books. And from the best of the strange ones, perhaps nothing. They are their own paintings, their own books, their own music, their own work. Okay, varbūt iemeti grozā bumbu, bet nākamajā reizē atslābstam un domājam, kas nesanāca. Okay, varbūt es uzlīdu pa tubu. Tad ejam tālāk, lai otrajā reizē pretniekam ir grūtāk. Tiekamies tad rītdien. Droši varat nākt ātrāk no Rīgas zālē pasūtīt un kā cits komandas zālē. Zini, kā ir? Sākumā jau ir tā, ka tu jau nezini, ko gaidīt. Pa lielam tu neko negaidi. Tu savāc kaut kādu grupiņu bērniem, tu mēģini no viņiem kaut ko dabūt, kaut ko iemācīt. Un tā tas vispamazām kaut kādu pirmo pieredzi, pirmo starptautisko pieredzi. Un mēs sākām vienlīdz ar šo turnīru augt. 3 gadus atpakaļ, tie pirmie reize, kad mēs aizbraucām uz Pēterburgu, man liekas, viņam bija jauna pasaule. Vispār acis atvērās bišķiņ plašāk. Sapratām, kur mēs esam, kurā pozīcijā, no kā mums ir jāsāk un ar ko kaut kādu atspērienu iegūt. Pirmie zaudējumi, pirmās asaras, pirmie uzvaras grozi tajās, kad pēdējās sekundēs iemetu izšķirošo grozi, tad tu saproti, ka viss ir iespējams, ka katra spēle sākās no jauna, kad katrā dienā jebkurš var kļūt par uzvarētāju. Jūrmalas treneris, Jūrmalas jauno basketbolas treneris Andris no sportskolas Jūrmala U13 mieteņu grupiņa atsūtīs ir video, un es izstāstīšu priekšvēsturīt. Spēle Krievijā pret Sanktpēterburgas komandu. Mūsu meitenes, jūrmalnieces, pēdējās sekundēs, tā kā spēlē, vēl tu jau zini, rezultāts ir -2, mums par sliktu. Sasauc minūtes pārtraukumu, cīņas par Latvijas komandas izpildījumā. U13 Jūrmalas sportskola. Paskatamies! Izspēle, metiens, Žozefīna Sīpoliņa, 3 punkti, mūsējās uzvarēt. Man gan vārds, gan uzvārds patīk. Viss ir labi. Spēles gaitā -16 valdīja un skuķi malači. Vienkārši stāsts ir par cīņas sparu, jāspēlē līdz galam. Pussekunde bija palikusi tikai, pussekunde. Tad, kad tu to pirmo pieredzi iegūsti, tad tu saproti, ka tavs mērķis varētu būt bišķiņ augstāks, tavs nākamais solīts bišķiņ lielāks, bet tas darbs tev jāiegūl dubultā. Viņu basketbols viņš ir bišķīt savādāks, bišķīt tāds agresīvāks, varbūt nekaunīgāks. Un tieši tāpēc mums ir labi spēlēt tajā turnīrā, jo tas mums palīdzēs Latvijas finālspēlēs. Ne tikai valsts izmērziņā atšķirās, bet arī Krievu basketbols atšķirās. Viņi spēlē ļoti daudz agresīvāk nekā latviešu meitenes. Bet neskatoties uz visu to, mēs brauksim, spēlēsim, un ja mēs būsim kā komanda, mums viss izdosies. Jo tā pirmā sezona jau bija tāda pavisam grūta. Kamēr saprat to pasauli, kamēr tu to visu ieraugi, aptver, kā jāspēlē, kā jāsedz, tad tu izeji tam vasaras sagatavošanās posmam cauri, un tad tā nāk tā otrā sezona. Tad jau bišķiņ tevi priekšsets, kur, kas, ko, kāpēc, ar ko tu spēlēsi, kāds tas līmenis. Un to mēs to otro sezonu iesākām labi, diezgan pat pārliecinoši. Pirmās 4 spēles uzreiz uzvaras, viss aiziet uz urā. Un tad pienāk tas fināla posms. Nu, nebūtu nevieglākās spēles. Bet kaut kas tur iekšā bija, un uzlecam augstāk par savu galvu un trešā vieta, un hopā.
atkal jauns cikls, atkal vasara un atkal tas grūtais process. Un atkal tās nometnes, atkal tā pati nometnes vieta, tā džūkste, tas pats aplis, tā pati zāle, tā pati teritorija. Mēs ejam tur strādājam, kaut ko cīnamies. Tad es domāju, katra meitene iziet tādu iekšējo tādu cīņu ar sevi, milzīgu kauju tajā vasaras periodā. Bet pēc tam sezonā tas viss nes augļus. Šobrīd atrodamies Džūkstē, ar komijas ļoti daudz atmiņas no vasaras. Šis stadiona aplis, skola, zāle. Esam šeit ļoti smagi strādājušas. Atceros tos visus sviedrus, asaras, arī priekus. Vasarā mums šeit notika divas nometnes, kas bija tiešām smagas. Visi tie stadiona apļi, izklupieni, laukumi. Basketbols, tas bija grūti, bet laikam, kā saka, smags darbs atmaksājas. Nu, protams, bija grūti, bet tā apziņa, ka tas viss, ko tu izdarīji, vienmēr atmaksāsies. Un tad ir vēlāk vēlme vēl to darīt. Mums šajā nometnē palīdz arī daudz Māri, kas mums deva visus tos vingrinājumus, visas tās presītes, kas mums palīdzēs laukumā, jebkurā brīdī. Bija jāizliek visu savu spēku šeit, jo bija tā apziņa, ka kaut kad nākotnē tas tomēr atnāks kaut kā atpakaļ pozitīvi. Atceros vienu fizisko treniņu, kur mums treneri deva uzdevumu skriet apļus uz ātrumu. Tas bija ļoti smagi un tajā brīdī vispār likās, tā kā priekš kam tas ir vajadzīgs, bet tagad ir ļoti foršs gandarījums. Es domāju, ka katru gadu mēs arvien vairāk uzlabojam savas spējas. Jā, šogad tika ieguldīts ļoti liels darbs un pagājušajā gadā arī tika ieguldīts labs darbs, bet nu, man šogad mēs vairāk strādājām un esam pelnījuši vairāk. Un tas, kas šobrīd, man liekas, mums visvairāk pietrūkst, ir spēle viens uz viens ar savu pretspēlētāju, tāpat laikā plaši redzēt laukumu, redzēt savus komandas biedrus, sameklēt brīvas vietas un radīt maksimāli labas iespējas saviem partneriem. Jo bieži vien sanāk, ka mēs gribam tā kā to rezultātu pavilkt uz augšu, iznest to smagumu uz saviem pleciem un nospēlējam pārāk individuāli. Es domāju, pilnīgi noteikti šajā turnīrā meitenes ir parādījušas daudz maz stabilu sniegumu. Katrā minūtē, minūte pēc minūtes, ceturdaļa pēc ceturdaļas, spēle pēc spēles. Tāpēc mēs esam tur, kur mēs esam. Mums ir iespēja spēlēt par uzvaru šajā sezonā, un tas ir tas, uz ko mēs gājām pa lielam. Tev neinteresē, kas tev atrodas apkārt, tev vienkārši ir viens tas moments, tev viss tā spēle, tu vienkārši koncentrējies tajā spēlē. Un tu pat aizmirsti to, kur tu esi, vai tu esi Maskavā, vai tu esi Latvijā, kādi tev tur skatītāji apkārt. Tu vienkārši spēlē to savu spēli, ko tu esi trenējies visu vasaru, visus šos entos gadus un atdevis visu tai. Ir pienākusi ilgi gaidītā turnīra atklāšanas diena. Šajā nedēļas nogalē Jūrmalas Valsts Gimnāzijas sporta hallē savā starpā par čempionu titulu sacentīsies 8 komandas. Jūrmalas basketbola komanda vienmēr ir izcēlusies ar saviem skaļajiem atbalstītājiem, tādēļ šodien hallē būs karsti. Šodien gribu teikt paldies, ka mums ir tā iespēja uzņemt Jūrmalā jūs komandas, kurš šeit spēlēs. Man ir paties prieks, kad Jūrmalā atkal ir basketbola svētki, un par to mums jāsaka paldies mūsu lieliskajai meiteņu basketbola komandai. Šeit mēs izspēlējam finālu, un šeit ir labākie no labākajiem. Tas nozīmē, ka meitenes jau visu gadu ir cītīgi strādājušas un labi nospēlējušas, lai šeit nokļūtu. Tāpēc novēlu visiem šodien veiksmi, panākumus un lai turnīrā uzvar stiprākā komanda.
don't think stink, niggas don't think shit stink. Pink Gators, my Detroit players, Tim's for my hooligans in Brooklyn. That's dead right, if the head rise, Biggie there and night. Papa been smooth since days of under rules. Never lose, never choose to bruise, bruise, bruise. Do something to us, talk, go through us. Girls want to us, wanna do us, screw us, screw us. Yeah, Papa and Pump, close like Sparsky and Buck. Un fināls, kurā mēs spēlēsim, vienalga vai rezultāts būs skaista uzvara vai varbūt ļoti sāpīgs zaudējums, pa lielam neko nemaina. Mums būs nākamie mērķi, nākamie uzdevumi, uz kuriem mēs iesim, uz kuriem mēs tieksimies. Tā ir tikai tāda tā kā liela platforma, no kuras atspērties, lai sasniegtu kaut ko augstāku, kaut ko mazliet lielāku. Tāpēc es neuzskatu, ka tās ir kaut kādas beigas. Es ticu, ka tas ir kaut kāds sākums labākam, lielākam un skaistākam turpinājumam. Tagad tā uztraukuma īsti nav, bet domāju, kad mēs būsim ģērtuvē, ģērbsimies, tad varbūt nedaudz tas uztraukums parādīsies, bet domāju, ka pēc iesildīšanās, kad tiesnesis nosilps 3 sekundes, tas uztraukums pazudīs. Tāpēc nav ko zaudēt, iesim un cīnīsimies. Ja es izdaru maksimumu tā, lai šis turnīrs ir svētki visiem, tad es ticu, ka kāds var kontrolēt mūsu spēli tā, lai mēs arī būtu galā labā vietā. Jo es jau nevalku, man nespēlu. Tu dzert jūs, un es to nevaru kontrolēt. Bet kāds no augšas to nokontrolēja. Ok, katra dara tik, cik var, un kāds parūpēsies pa pārējiem. Sarunās? Sarunās. Хочу сказать, что игра получилась такая же интересная, как сам весь турнир. Я, честно сказать, на таких турнирах, ну, скажем так, были единицы. Организация вообще всего, и игр, и досуга нашего очень на высоком уровне. Я вам скажу, что я восхищен тем, что здесь было. Ну и как кульминация, конечно, финальная игра. Ну, сегодня Юрмала сильнее, чем Курск. После серьезнейшего финала мы определили обладателя Кубка Феникса, и стало приятно, что и стала команда из Юрмалы. Хозяева по праву заслужили первого места и своей борьбой, и своему отношению к данному суперфиналу. Большое спасибо команде, большое спасибо тренерам, оргкомитету, ну и, разумеется, жителям города Юрмалы, болельщикам, которые болели очень азартно за свою команду. Спасибо! Treneris jau mums pirms turnīra teica, ka mēs piedalāmies šoreiz nevis piedalāmies piedalīšanās pēc, bet piedalāmies, lai uzvarētu. Un tāpēc mums arī jāiet ar tādu domu iekšā zālē, laukumā jāspēlē un jācīnās par uzvarām. Laikam ir progress, ja jau vairākās turnīros esmu palīdzējusi komandai dabūt kaut kādas labākas vietas vai vinēt spēli, tad jau progress laikam ir. Patiesībā jā, visa turnīra garumā man pārsteidza tas, kā lielākā daļa meitenes spēja pārvarēt to stresu, to adrenalīna līmeni, to pūļa spiedienu un spēlēt vienkārši atbrīvotu basīti to, ko mēs mācāmies dienu no dienas katrā treniņā. Un tad, kad viņas to spēja,
būt brīvi, justies atbrīvoti, tad arī tā spēle skatāma, skatītājiem prieks, pašām prieks, trenerim prieks, viņš var piesaistīt ar ūdeni, un tā tālāk un tā tālāk. Tas bija pārsteigums, un es ceru, ka tāpēc turpināsies.